Bien, bonjour, bonjour à tous. D'abord, une nouvelle fois, je vous remercie de cette invitation et de cette possibilité de parler ici à Kuldīga et de découvrir aussi Kuldīga. Labdien, dāmas un kungi! Es arī savā vārdā gribu pateikt to, ka es esmu ļoti priecīgs, ka varu šodien uzstāties šeit ar lekciju un arī pirmo reizi iepazīt Kuldīgas pilsētu. Alors, on m'a demandé de présenter le système un peu des monuments historiques en France. J'espère que ça ne va pas être trop aride pour vous. Man lūdza tātad pastāstīt mazliet par to, kā Francijā tiek sargāti kultūras pieminekļi, un viņš cer, ka tas nebūs pārāk varbūt garlaicīgi jums. La France a une longue tradition administrative, politique de gestion et de protection du patrimoine. Francijā šī tradīcija, kultūras pieminekļu aizsargāšanas tradīcija, šai tradīcijai ir ilga administratīva un politiska vēsture. C'est pourquoi, nécessairement, quand on parle de ce sujet, il faut aussi faire un peu l'histoire de ce sujet. Ja mēs runājam par šo tēmu, tad, protams, ir jāieskatās šīs tēmas vēsturē. En fait, vous savez, en France, tout commence avec la Révolution. Jūs ziniet, Francijā viss sākās tieši ar Lielo Franču revolūciju. Et pas seulement pour la politique ou pour la souveraineté, mais en fait, il y a eu énormément, la société et le territoire français, le pays lui-même ont été vraiment bouleversés par la Révolution. Un šeit, ja mēs runājam, ja mēs sakām, ka viss sākās ar Lielo Franču revolūciju, tad ne tikai iet runa par politisko, par politiskās sistēmas izmaiņām vai par sabiedrības izmaiņām, bet tik tiešām šī Lielā Franču revolūcija skāra visas jomas – sabiedrību, valsts attīstību, protams, politiku. Il y a bien sûr, au moment de la Révolution, des événements qui se produisent, qui ont un caractère symbolique. Protams, revolūcijas laikā parasti notiek tādi notikumi, kuriem ir simboliska vērtība. Alors on pourrait dire par exemple que la démolition de la Bastille, vous savez, le 14 juillet, nous avons pris la Bastille. Nu, šeit, protams, jāmin šis slavenais piemērs Bastīlijas nojaukšana. Tas ir tie Francijas valsts svētki, tādi franči pieņēma lēmumu nojaukt Bastīlijas cietoksni. On pourrait dire que c'est déjà une destruction du patrimoine. Varētu teikt, ka tik tiešām franči tajā gada 14. jūlijā iznīcināja, jāsaka, kultūras mantojuma pieminekli. Et pourtant, c'était peut-être un des plus grands symboles du changement de régime. Un kaut arī, jāsaka, šīs Bastīlijas cietoksnis, Bastīlijas cietums simbolizēja, tik tiešām pilnībā iemiesoja šo Lielo Franču revolūciju un bija tās vislielākais simbols. Et vous savez aussi que la Révolution, elle a eu des phases plus extrémistes que d'autres. Et il y a un moment où, notamment, tous les révolutionnaires sont allés détruire les tombeaux des rois. Jā, un, protams, šīs Lielās Franču revolūcijas gaitā bija jau daudz tādi ekstremālāki demarši, un jūs ziniet, kad revolucionāri devās arī iznīcināt Francijas karaļu, jāsaka, kapavietas. Et là, vous voyez déjà un architecte, un artiste qui essaye d'arrêter les révolutionnaires. Un šeit attēlā mēs varam redzēt jau kādu arhitektu, kādu mākslinieku, kurš jau cenšas apstādināt šos revolucionārus un pasargāt šo pieminekli. Alexandre Lenoir. Tas ir Aleksandrs Lenoirs, arhitekts. Il y a aussi une conséquence de la Révolution qui est une conséquence fondamentale pour le paysage français, c'est la nationalisation des biens ecclésiastiques. Un vēl ir ļoti nozīmīga lieta, kas norisinājās tieši Lielās Franču revolūcijas laikā, iet runa par garīdzniecības īpašumu nacionalizāciju. Et surtout la suppression de tous les ordres monastiques, de tous les monastères. Jo īpaši tika, jāsaka, aizliegti visi klosteru īpašumi. Tātad viņi tika pārņemti. On peut penser qu'il y a environ 40 000 monastères qui sont désacralisés et vendus. Tātad tajā laikā Francijā bija apmēram 40,000 klosteru, kuru īpašumi tika izpārdoti. Et beaucoup sont démolis parce qu'on a du mal à trouver un nouvel usage. Un daudz no šiem klosteriem tika nojaukt, jo viņiem nevarēja atrast jaunu pielietojumu.
et surtout aussi pour récupérer les matériaux. Bet, jo īpaši viņi tika nojaukti tāpēc, lai, jāsaka, pēc tam šos te, jāsaka, materiālus izmantotu citu celtņu būvniecībā. Alors on peut presque dire que une fois la Révolution terminée, après Napoléon, on va dire la France se découvre différente. Varētu teikt tā, līdz ko pagāja Lielā Franču revolūcija un kad pie varas nāca Napoleons, varētu teikt, ka Francija uz sevi paskatās savādāk jau, atšķirīgāk. Des nouveaux paysages. Tātad ainava ir mainījusies, ir parādījusies jauna ainava. Qui n'est plus le paysage d'autrefois marqué énormément par les édifices religieux, aussi par beaucoup de possessions de l'aristocratie. Jāsaka, ka šajā ainavā ir jauns. Šajā ainavā vairs nav šie te garīdzniecībai piederošie īpašumi vai buržuāzijai piederošie īpašumi, kas dominēja. Et surtout, à ce moment-là, apparaît un nouveau mode de communication des images, qui est la lithographie. Un tad tajā laikā parādās jauns veids, kā tiek komunicēts, un tiek komunicēts ar litogrāfiju, ar gravīru palīdzību. Et la lithographie va diffuser les images. Un tātad ar litogrāfijas palīdzību tiek izplatīti šie te attēli. Dans la société française, à un niveau qui n'était jamais arrivé auparavant. Franču sabiedrībā īstenībā šīs te litogrāfijas, jāsaka, nokļuva līdz visplašākajiem sabiedrības slāņiem, daudz plašāk nekā agrāk, kā tas nekad nebija bijis. On peut dire que c'est presque un changement comme celui de l'apparition de la télévision dans les années 60. To varētu salīdzināt ar televīzijas parādīšanos 60. C'est à peu près pareil. Apmēram kaut kas līdzīgs. Tik lielas pārmaiņas, tik nozīmīgas pārmaiņas. Et donc il y a une nouvelle conscience de ces réalités, de tous ces monastères à moitié détruits qu'il y a partout. Tātad faktiski cilvēki sāk aptvert šo te jauno realitāti, sāk aptvert to, cik daudz, cik klosteru tika iznīcināti. Et notamment, à partir de 1830, apmēram sākot no 1830. On pense que les monuments peuvent être un facteur où la société française, qui a quand même été très bouleversée par la Révolution, peut retrouver un point commun. Un tieši sākot ar šo te gadus, izplatās tāds uzskats, ka tieši šie te kultūra vēsturiskie pieminekļi, tas var būt kaut kas tāds, kas atkal apvienot šo te Francijas revolūcijas, Lielās revolūcijas laikā sašķelto sabiedrību. C'est 1830. Tātad iet runa par 1830. gadu. C'est le premier acte. Et on va, vous savez, toujours quand on tieši šajā gadā tiek pieņemts pirmais likums. On va nommer une personne. Jā, pirmais lēmums un tiek iecelts, jāsaka, viens atbildīgais cilvēks. Et on va commencer à organiser un peu d'argent, de fonds de l'État. Un sākot ar šo te gadu sāka organizēti valsts līdzekļi. Pour aider à la conservation des monuments. Lai atbalstītu kultūras pieminekļu aizsardzību. Et en 1840, on fait la première liste, c'est-à-dire une liste des monuments pour lesquels on peut mettre en œuvre cet argent. Un 1840. gadā savukārt tika izveidots pirmais saraksts, pirmais kultūras pieminekļu saraksts, un šie ir tie pieminekļi, kuru atjaunošanai tātad šie līdzekļi ir paredzēti. Ces monuments sont quelques centaines. Pirmajā šajā sarakstā ir daži simti pieminekļi. Et ce système va grandir petit à petit pamazām šī sistēma kļūst arvien nozīmīgāka, lielāka. Du 19e siècle. Jāsaka, visu 19. gadsimtu. On se préoccupe avant tout de savoir comment agir. Jā, galvenais tas jautājums ir, uz ko cenšas atrast atbildi, kā reaģēt. Le problème, c'est qu'il n'y a pas d'architectes qui savent s'occuper des monuments du Moyen-Âge. Kā darboties, jo tajā laikā nebija arhitekti, kas bija specializējušies viduslaiku pieminekļu atjaunošanā. Parce qu'on est encore à l'époque du néoclassicisme, avec Napoléon et tout ça, le néoclassicisme, c'est le style dominant. Neoklasisismu stilā, Napoleona stilā, un šis stils ir dominējošais Francijā. Et les architectes
ne savent pas, ne connaissent pas l'architecture gothique Jā, un, et tout protams, ça. arhitekti viņi nepazīst Incapables de... viduslaiku un, protams, gotisko arhitektūru. Oh. Viņi nav spējīgi strādāt pie, jāsaka, agrāku laiku pieminekļu atjaunošanas. Et en fait, comme il y a eu la nationalisation des biens ecclésiastiques en 1789, on est 40 ans après, et ça fait 40 ans que les édifices ne sont pas entretenus. Faktiski tātad, ja mēs runājam par šo garīdzniecības īpašumu nacionalizēšanu, tā notika tātad 1789. gadā un tātad līdz pat 1840. gadam, arī 40 gadu, vairāk kā 40 gadu garumā, nekas netika darīts šajā jomā. Šie te sagrautie pieminekļi, viņi tā arī stāvēja. Et une des choses les plus importantes, ça va être que la commission et l'inspecteur Prosper Mérimée vont décider que ce sera eux qui vont choisir les architectes. Qui vont depuis Paris. Un kas bija ļoti svarīgi, ka tātad 1830. gadā tātad tika iecelti amatā šie te pirmie kultūras mantojuma inspektori. Šeit tika minēts rakstnieka Prosper Mérimée vārds un arī vēl pēc tam citi. Un tad tika pieņems lēmums, ka tieši šie te inspektori būs tie, kas pieņems lēmumu par šo pieminekļu atjaunošanu. La France est un pays centralisé. Francija ir centralizēta valsts. C'est Paris qui choisit les architectes. Tātad Parīze ir tā, kas izvēlas arhitektus. Ça c'est... Oui, nous aimons beaucoup Prosper Mérimée, qui va rester pendant... En tant qu'écrivain. Jā, franči ļoti mīl Prosper Mérimée, un mana piebilde ir, ka mēs latvieši viņu pazīstam kā rakstnieku. Il est déjà écrivain quand il est nommé inspecteur des monuments historiques. Kad Prosper Mérimée tiek iecelts amatā par kultūras pieminekļu inspektoru, viņš jau ir rakstnieks. Mais il va rester 25 ans inspecteur général des monuments historiques. Bet 25 gadus viņš būs galvenais kultūras pieminekļu inspektors. Et c'est lui qui va construire la nouvelle administration du patrimoine. Viņš būs tas, kurš izveido šo te jauno kultūras pieminekļu aizsardzības administrāciju. La question des restaurations, elle n'apparaît quand même pas brusquement en 1830. Ja mēs runājam par kultūras pieminekļu atjaunošanu, tad šis jautājums pēkšņi nepaceļās 1830. gadā. Déjà, à l'époque du Premier Empire, justement dans cette ambiance du néoclassicisme, on s'est intéressé aux monuments de l'Antiquité. Jo, protams, jau pirmās impērijas laikā, tātad Napoleona laikā, tātad neoklasisismu laikā bija liela interese par senās Grieķijas un par šo seno valstu kultūras pieminekļiem. Il faut même se souvenir que Rome a été annexée à la France entre 1809 et 1814. Ir jāatcerās, ka arī Roma tika pievienot Francijai starp 1809 un 1814 gadu. Et que les premières idées de restauration, mais de restauration pour compléter la forme des édifices Bet, ja mēs runājam par pirmajām restaurācijām, un to nolūgts bija papildināt, atjaunot seno ēku formu, ont été élaborés à cette époque pour Rome, l'Arc de Titus par exemple. Jā, jo tad šie te projekti tapa tieši priekš Romas un lai atjaunot Romas pieminekļus. Titus ārka laikam. En France, on s'occupe des monuments antiques. L'Arc d'Orange. Francijā tajā laikā tātad rūpējās par seno laiku pieminekļiem, tātad Oranžas triumfarka attēlā. Ou l'amphithéâtre de Nîmes. Vai arī šeit mēs redzam Nīmas amfiteātri. Qui était complètement devenu un quartier de la ville, entièrement envahi par les maisons. Tajā laikā Nīmas amfiteātris bija kļuvis praktiski par pilsētas vienu kvartālu, tātad tajā iekšpusē bija nami uzbūvēti. Et il est dégagé à cette époque. Jā, un tajā laikā tātad šie te nami tika novākti. Évidemment, il y a des grandes restaurations. Le 19e siècle pour la France est marqué par de très grands chantiers de restauration. Ja mēs runājam par 19. gadsimtu, tad Francijā mēs varam runāt par ļoti lieliem, nozīmīgiem restaurācijas projektiem. Un des plus importants, c'est celui de Notre-Dame de Paris pendant plus de 20 ans. Viens no visnozīmīgākajiem projektiem ir Parīzes Dievmātes katedrāles restaurācija, tātad, kura notika vairāk kā apmēram 20 gadus no 1845. līdz 1865. gadam. Vous savez que Notre-Dame ne ressemble plus à ça.
Bet jūs jau ziniet, ka Dievmātes katedrāle vairs nav tāda, kā mēs viņu šeit redzam attēlā. On pourra en parler si vous voulez. Par to mēs arī varam parunāt vēl pēc tam. Un des grands architectes qui va diriger les restaurations en France est Eugène Viollet-le-Duc. Viens no tādiem nozīmīgākajiem restaurācijas projektu arhitektiem bija arhitekts Eugène Viollet-le-Duc, qui a restauré Notre-Dame de Paris, qui a restauré la kurš cité tajā laikā Carcassonne et beaucoup d'autres. nodarbojās ar Dievmātes katedrāles restaurāciju. Viņš ir arī Karkasonas pilsētas restaurācijas autors. Ce sont des entreprises extrêmement importantes qui sont pensées, on va dire, qui sont pensées à l'échelle nationale, à l'échelle du pays tout entier. Ja mēs runājam par šiem te projektiem, tad šie te projekti bija, varētu teikt, Francijas valsts līmeņa projekti, nacionāla līmeņa projekti. Carcassonne, c'est 60 ans de chantier. Karkasonas atjaunošana vai restaurācija norisinājās 60 gadu garumā. La restauration qu'on invente à cette époque-là, évidemment, ça n'est plus celle que nous faisons aujourd'hui, surtout quand je vois une... Jā, restaurācija, kādu to laiku cilvēki, speciālisti izdomāja, viņa nav tāda, kā mēs to uztveram šodien un kādu mēs varbūt šeit redzam. Évidemment, les architectes de cette époque veulent rétablir l'architecture du passé dans sa forme, de manière à ce qu'elle puisse être éventuellement la source d'un modèle contemporain. Faktiski arhitektu galvenā rūpe tolaik bija atjaunot šos senos pieminekļus, bet atjaunot viņu formu, un lai šie pieminekļi kļūtu arī par tā laika modernās, mūsdienīgās arhitektūras iedvesmas avotu. Vous voyez, par exemple, ça n'est pas Viollet-le-Duc, c'est Abadie. Tas nav Viollet-le-Duc, bet arhitekts Pols Abadie. Vous voyez, avant, après restauration, pirms un pēc restaurācijas, il y a la volonté de compléter l'architecture telle qu'elle aurait dû être. Ir tas nolūks papildināt to arhitektūru, esošo arhitektūru, izveidot viņu tādu, kāda viņa būtu varējusi būt. Il ne s'agit pas seulement de conservation. Jo neiet runa tikai par saglabāšanu vai par konservāciju. Il s'agit de démontrer la capacité de l'architecture à parler du passé. Jā, faktiski īstenībā šī arhitektūra tiek atjaunot ar nolūku, lai viņi stāstītu par savu pagātni. Évidemment, c'est l'idée des personnes du 19e siècle. Ce ne sont Protams, plus les nôtres. šīs ir idejas, kas raksturo 19. gadsimta cilvēkus. En fait, en France, tout le 19e siècle est surtout organisé, du parle de l'action administrative, est organisée pour conduire des restaurations. Mais il n'y a pas de cadre légal, il n'y a pas de législation sur les monuments historiques. Ja mēs runājam par 19. gadsimtu, tad viss tas likumdošanas ietvars ir tāds, kas palīdz veikt restaurāciju, bet savukārt nav nekādi noteikumi, nosacījumi, pie kādiem apstākļiem šai restaurācijai būtu jānotiek. En fait, la première loi qui va définir ce qu'est un monument historique, c'est 1887. Pirmais likums, kurā tiek vispār definēts, kas ir kultūrvēsturisks piemineklis, tātad tiek pieņemts 1887. gadā. Et on peut dire que tout le 20e siècle, c'est l'élargissement Varētu progressif teikt, ka visu 20. gadsimtu šis du domaine de la loi pour embrasser toujours plus les objets. Likumdošanas ietvars ar vien tiek paplašināts, lai aptvert pēc iespējas plašāku kultūras pieminekļu loku. On refait une nouvelle loi sur les monuments en 1913. En 1930, ce sont les sites, les paysages. gadā tiek veidots top jauns likums par kultūras, par vēstures pieminekļiem. 1930. gadā jau par sit, tas ir burtiskā tulkojumā. Vieta, ne tikai piemineklis, bet viss tā vieta ar to apkārtni. 1927, c'est les 2 degrés de protection. 1927. gadā tātad tiek pieņemts likums, kas nosaka divas pieminekļu aizsardzības pakāpes. 1943, c'est autour de chaque monument, il y a une zone de protection. 1943. gadā, piemēram, tiek pieņemts lēmums par to, kāda ap katru pieminekļu ir tātad šī te aizsargājamā zona. 1964, ce sont les secteurs sauvegardés des villes. Jā, 64. gadā jau savukārt ir likums par aizsargātajiem sektoriem, tātad te jau iet runa pilnīgi par aizsargātām pilsētām. Etc., etc. Je ne vais pas faire un cours de droit. Jā, šeit nav, jāsaka, mēs nerunās.
neizvērsīsim, jāsaka, lekciju par tiesību jautājumiem. La loi, on appelle la loi Malraux parce qu'elle a été votée à l'initiative du ministre Malraux, encore un écrivain. Tas, ko sauc Francijā par, tas ir tas slavenais Malraux likums, jā, jo kāpēc Malraux, jo Malraux tolaik bija kultūras ministrs, bet tas ir vēl viens slavens rakstnieks, kurš nodarbojās ar kultūras pieminekļu. C'est vraiment important parce que c'est un changement de paradigme. Quand on s'occupe d'une ville, ce n'est pas qu'on s'occupe d'un monument ou d'une collection de monuments. Jā, faktiski ir ļoti nozīmīgs šīs likums, jo viņam ir tas ir kā paradigma, jo tieši šis likums noteica to, ka ja mēs rūpējamies, ja mēs aizsargājam kādu pieminekli, tad mēs aizsargājam ne tikai šo pieminekli, bet aizsargājam arī to teritoriju, kas ir ap viņu, un arī attiecīgi jau visu pilsētu, kur viņš atrodas. Alors, que je vous explique un tout petit peu comment est-ce que ça se passe pour identifier et protéger un monument. Varbūt pāris vārdos, kā Francijā tiek identificēti un nosargāti šie kultūras pieminekļi. On a 2 degrés en France. Francijā faktiski tātad šī iet runa par divpakāpju sistēmu. Inscription et classement. Tātad pirmais līmenis ir, jāsaka, kultūras piemineklis tiek iekļauts sarakstā un tālāk jau viņam tiek piešķirta aizsardzības kategorija. Le classement fait que le monument est entièrement soumis à une autorisation de l'État pour n'importe quel travaux. Tā otrā, jāsaka, tā aizsardzības pakāpe nosaka to, ka ja šis piemineklis tātad ir valsts pasargāts, tātad tas nozīmē, ka uz viņu attiec īpaši noteikumi. C'est une véritable servitude, comme on dit en français. Tātad to var teikt, ka tas ir arī tāds kā servitūds, tātad viņš tur pakļaus īpašiem likumiem. Les organes consultatifs qui vont donner des avis pour... Tātad Francijā pastāv konsultatīvi orgāni vai institūcijas, kas sniedz savus atzinumus. Il y a une commission régionale dans chaque région. Katrā reģionā tātad ir reģiona komisija. Et une commission nationale. Protams, arī un valsts līmenī arī ir Nacionālā arhitektūras un mantojuma komisija. Qui peut proposer kurš var, tout le monde. Kurš var iesniegt priekšlikumu par kādu pieminekļu iekļaušanu vispār sarakstā? Jebkurš. Le propriétaire, mais aussi le voisin. Gan īpašnieks, bet gan arī viņa kaimiņš. Ou le maire, vai arī une association. Vai kāda biedrība. Qui décide? Kurš pieņem lēmumu? L'État. Valsts. Le patrimoine en France, c'est une affaire de l'État. Jāsaka, ja mēs runājam par mantojumu jomu, tā ir valsts atbildība Francijā. Les monuments protégés, c'est une énorme diversité d'objets ja mēs et de runājam par Francijā situations. aizsargājamiem pieminekļiem, tad tik tiešām viņi ir visdažādākie, ir liela dažādība. La grotte Chauvet, slavenā Chauvet ala 35 000 gadu pirms mūsu ēras, pirms Jēzus Kristus. Ou du patrimoine moderne. Vai arī, ja mēs runājam par mūsdienu mantojumu, tas ir Le Corbusier mantojums. Des lieux de mémoire. Vai arī tāds piemiņas vietas, kā piemēram. Cette maison est protégée à cause des coups de fusil. Jā, tā ir Gaforī māja Korsikā, un viņa ir aizsargāta tāpēc, ka uz fasādes ir vēl redzams ložu pēdas. Je ne vous explique pas pourquoi. Viņš nestāstīs, kāpēc. Chose importante et qui a été longtemps très spécifique à la France, c'est la question de ce qu'on appelle dans la loi autrefois le champ de visibilité. Jā, ilgu laiku Francijā tas ir bijis ļoti svarīgi, un faktiski iet runa par tiem slavenajiem 500 metriem, vai kā franči saka, tas redzamības lauks, kas ir ap katru pieminekli. Et à l'intérieur de ce cercle, toute modification d'aspect jebkuras ārējās izmaiņas doit recevoir l'avis favorable d'un architecte fonctionnaire qui est dans chaque département. Tātad katrā departamentā ir atbildīgais arhitekts, un tikai ar viņa ziņu, tikai ar viņu atļauju var notikt kādas ārējās izmaiņas šī apļa iekšpusē. Alors, combien de monuments et à qui appartiennent-ils? Jā, cik Francijā ir šie vēstures pieminekļi un kam viņi pieder?
43 Tātad tas 971. kopējais skaits ir 43 971. Et vous voyez à peu près la moitié privée, la moitié publique. Tātad mēs varam redzēt, ka puse no šiem te pieminekļiem pieder privāti īpašniekiem, otra puse valstī. Et dans les publics, c'est essentiellement les communes. Jāsaka, un pārsvarā to pašvaldībām. L'État n'a que un petit peu Valstī 50%, pieder mais nedaudz vairāk par 5%. il a tous les grands monuments. Bet valstī pieder visi tie La lielākie charge la plus pieminekļi. lourde. Jāsaka, vislielākie pieminekļi, un līdz ar to, jāsaka, tas sloks ir vislielākais. Notamment les 87 No cathédrales. šiem te pieminekļiem tātad ir 80, tātad valstī pieder 87 katedrāles. Et Versailles, Protams, Fontainebleau, Versailles, le Fontainebleau, Louvre, etc. Šamboras pils, Carcassonne, le Mont Saint-Michel, Saint-Michela kalns un tā tālāk. etc. Voilà, oui, pas besoin de... Alors, les cathédrales appartiennent à l'État. Tātad katedrāles Francijā pieder valstī. C'est intéressant de comprendre qu'il y en a quand même presque le quart qui sont concernés par le patrimoine mondial. Jā, un kas ir interesanti, ka gan arī ceturtā daļa no šīm te katedrālēm ir pasaules kultūras mantojuma pieminekļi. Nous en avons 4 qui sont spécifiquement inscrites comme patrimoine mondial en tant qu'édifice. Jā, ir 4 katedrāles, kas ir kā celtnes ierakstītas šajā te UNESCO pasaules mantojuma Il y en a une sarakstā. quinzaine qui sont dans des sites patrimoine mondial, des villes ou des paysages. Un tad ir kādi 15 pieminekļi, kas ir vai nu kā aino pieminekļi, vai kā pilsētu pieminekļi. Vous voyez que Pasaules sarakstā. c'est une charge importante pour les services du patrimoine en France. Tātad Francijas mantojuma aizsardzības iestādēm šī te ir ļoti liela atbildība. Il y a pratiquement une cathédrale dans chaque département. Vismaz katrā departamentā ir viena katedrāle. Et donc, il y a une équipe dans chaque département pour assurer la conservation, Un l'entretien. katrā departamentā tātad ir vesela komanda, kas strādā, lai nodrošinātu šī te pieminekļa aizsardzību, konservāciju. Et d'ailleurs, j'ai fait... Alors oui, non, ça c'est pas très important. Tas nav tik svarīgi. On reverra après dans le Mēs financement. pēc tam aussi atgriezīsimies la pie question. naudas jautājumiem, pie finansējuma jautājumiem. Alors, qui est au travail dans le patrimoine? Jāsaka, jautājums, kurš tad strādā pie vēstures pieminekļu jautājumiem? Kurš ir atbildīgs? Donc les services du patrimoine sont des services de l'État. Tātad pieminekļu, visi dienesti, kas darbojas pieminekļu jomā, tie ir valsts dienesti. Et ils sont organisés dans les régions. Un arī, jāsaka, un šo te katrā reģionā tātad atrodas attiecīgs Ça, dienests. c'est la carte des régions avant la réforme et après la réforme. Jā, šeit pa kreisi ir Francijas karta pirms administratīvās reformas, kas ar pie viņiem nesen notika, un pa labi ir tagadējā agrandi les régions et ça pose des tas de difficultés Īstenībā pour le Francijā patrimoine. reģioni ir palikuši lielāki, un īstenībā tas tikai ir palielinājis problēmas. Et il faut penser que la France a toujours ses départements d'outre-mer. Jā, bet vēl aizvien jāpatur prātā, ka Francijai arī vēl aizvien ir šie te aizjūras departamenti. Qui sont considérés comme des régions françaises, kuriem avec arī la même attiec, structure et les kuriem, mêmes... kuri tiek uzskatīti, kuri ir tādi paši reģioni, kas atrodas Francijā, un arī tā struktūra, dienesti ir tāda pati. La cathédrale de Cayenne, dans l'Amérique du Sud, Dienvidamerikā Cayennes katedrāle est aussi une cathédrale appartenant à l'État. Arī ir Francijas valstī piedaroša katedrāle. Dans les services, il y a des architectes qui Kas donnent strādā šajos dienestos? les permis de construire dans les Arhitekti, abords. kas izsniedz tātad būvniecības atļaujas, ja ir runa par šīm teritorijām, šo te zonu, kas atrodas ap pieminekli. Les conservateurs du patrimoine. Kultūras mantojuma saglabātāji. Qui sont en général des historiens de l'art de Pārsvarā formation. viņi ir pēc izglītības mākslas vēsturnieki. Des archéologues. Arheologi arī dzen. Parce que je n'ai pas parlé de l'archéologie qui a une loi spéciale, Jā, viņš nerunāja etc. par arheoloģiju, jo uz to attiec īpašs Mais likums. c'est aussi très important. Bet arī tā ir ļoti nozīmīga joma. Et puis, il y a évidemment des services Protams, administratifs. ir administratīvie dienesti. Puisque dans chaque
chaque direction régionale, Jo katrā reģionālajā direkcijā, dienestā, on va organiser la maîtrise d'ouvrage, c'est-à-dire la commande des travaux pour jā, les faktiski bâtiments. katrā tātad šajā te reģionālajā dienestā, protams, viņi ir tie, kas pasūta, jāsaka, šos te restaurācijas darbus. Voilà. Alors, les maîtres d'œuvre, les architectes, nous avons des architectes qu'on appelle les architectes en chef des monuments historiques. Arhitekti, kuri ir tieši specializējušies vēstures pieminekļu atjaunošanā. Qui sont des fonctionnaires qui Viņi sont ir ierēģi. recrutés par un concours Ierēģi, kuri savu darbu iegūst konkursa rezultātā. très difficile Jāsaka, šis te konkurss ir ļoti grūts, atlase ir difficile. grūta. Et qui sont chargés, ils reçoivent une circonscription, un territoire, et ils sont obligatoirement les maîtres d'œuvre de tous les monuments historiques Jā, un tad, appartenant à l'État. Viņi iegūst, jāsaka, šo te darbu, tad viņa atbildības jomā ir kāda konkrēta teritorija, un tā tad viņi ir atbildīgi par visu mantojumu jomu šajā teritorijā, un viņiem tā tad ir valsts uzticētas pilnvaras. Pour les autres monuments qui n'appartiennent pas à l'État, Kas attiecas soit uz citiem pieminekļiem, kuri nepiedara valstī, au privé, soit aux collectivités privātiem vai tie, kas territoriales, pieder pašvaldībām, eh bien, les travaux doivent être réalisés par ce qu'on appelle les architectes du patrimoine, qui ont un diplôme, après leur diplôme d'architecte, un diplôme de spécialisation. Parasti arhitekti, ja, kuriem ir vienkārši arhitekta diploms, viņi nevar strādāt uz jāsaka, pie projektiem, kas skar šos te pieminekļus, un tātad pēc arhitektūras studijām arhitekti iegūst īpašu mantojumu arhitektu diplomu. Tātad tikai šie arhitekti ir tiesīgi strādāt, jāsaka, kultūras pieminekļos un atjaunot tos. Tātad ir vajadzīga šī te specializācija. Depuis déjà 25 ans, il y a auparavant, si je puis dire, l'administration recevait des projets d'architecture faits par les architectes. Ja mēs runājam kādu laiku atpakaļ, tātad agrāk pieminekļu šie dienas saņēma, jāsaka, projekts, kurus izstrādāja arhitekti. Et depuis 25 ans, il y a d'abord la nécessité d'établir des études préalables. Un jau kāds 25 gadus atpakaļ tika pieņems lēmums, ka, protams, lai pirms to projekts vispirms ir jāveic izpēte. Et qui peuvent concerner toutes sortes de choses, izpēte var attiekties les pathologies, gan uz patoloģijām, gan uz struktūru, l'archéologie, gan uz arheoloģiju, etc. Et ces études permettent de développer la connaissance et la compréhension. Un tātad šī te izpēte tātad palīdz attīstīt, labāk izprast šo te pieminekli un tātad izprast, kas tieši, kāds ir šis te piemineklis. Auparavant, on avait une pratique qui était très héritée du 19e siècle. Agrāk tā praksa bija tāda, drīzāk, kas bija mantojama 19. gadsimta. Avec l'architecte qui présente son projet. Tātad tas bija arhitekts, kurš, kā lai saka, iepazīstināja ar savu projektu. Et maintenant, il y a beaucoup plus de réflexion, d'échange, d'études, mūsdienās vairāk de collégialité. Tomēr ir pārdomas, vairāk tas ir tāds koleģiāls darbs. Ça, par exemple, ce sont des études très récentes que je vous montre sur ir tāda salīdzinoši nesen veikta izpēte. Sur le portail, le célèbre portail Tas ir roman slavenais Vézelē romāņu laiku pieminekļa portāls. Aussi bien en ce qui concerne la numérisation qui a permis de trouver le point extrêmement critique. Jā, protams, pateicoties mūsdienu metodēm un digitālām metodēm, jāsaka, tika atklāta, jāsaka, tāda problēma vieta. Et l'archéologie qui a permis de reconstituer la manière dont cet tympan a été construit au XIIe siècle. siècle. Izprast labāk, kā 12. gadsimtā šī ēka tikus uzbūvēta. Bon, un tā tālāk. Je ne fais pas une conférence sur Vézelē. Jā, par Vézelē arī varētu veselu lekciju nolasīt, bet laikam ne šodien. Oui, quelques images Daži travaux en cours attēli, kuros mēs varam redzēt, kas pašlaik notiek Dievmātes katedrālē. Ça, c'est la mise en place des cintres sous les arcs-boutants. Šeit mēs varam redzēt, kā zem šīm te balstveida arkām kā viņas tika nostiprinātas, tātad stiprinājumi. Parce que
une fois la toiture disparue, Jo tad, kad nodega tātad šajā te ugunsgrēkā jumts, la grande crainte tad que nous avions tas lielais jautājums bija, était que un bailes bija no tā, ka šīs te certaines voûtes vai pouvaient dažas céder. velves varētu neizturēt un iegrūt. Et si les voûtes cédaient, les arcs-boutants poussaient Ja vers l'intérieur. Ja šīs te velves Et neizturētu un toute la iegrūtu, cathédrale tad pouvait līdz ar to s'effondrer. arī mūris, jāsaka, Donc neizturētu c'est un iebrukt. la première chose, first thing. Tātad pirmā lieta, kas tika darīta, tātad tika nostiprināts, tika stabilizēta šī te Dievmātes katedrāles struktūra. Bon, ça, ce sont d'autres, mais c'est très vaste l'idée. Je ne peux pas aujourd'hui vous parler de tout ce qu'on fait dans la conservation des monuments. Tēma ir ļoti plaša, un šodien nav iespējams izstāstīt, kas viss tiek darīts pieminekļu aizsardzības jomā. Là encore, depuis 20 ans, depuis 30 ans, on s'efforce beaucoup plus à la conservation. Par exemple, ici, ça, ce sont des processus qui ont permis de conserver en place des gargouilles et des sculptures de Carcassonne. Bet, ja mēs varam runāt par pēdējiem 25-30 gadiem, tad daudz vairāk uzmanības, lielāka uzmanība tiek veltīta konservācijas procesam. Šeit mēs varam redzēt, kā tiek saglabātas, konservētas Saint-Nazaires baznīcas Gorgonas, tā ir laikam Karkasonas pilsēta. Conservation du matériau lui-même par des materiālu, kā lai saka, konservācija, izmantojot injekcijas un tā tālāk. En même temps, utiliser parfois des procédés anciens, traditionnels. Bet tāpat laikā tiek arī izmantoti senie paņēmieni. L'utilisation du plomb, notamment, piemēram, pour faire des scellements internes dans une pierre. Piemēram, svins tiek izmantots, lai, jāsaka, lai saprot, aizpildītu, jā. Tas tiek kā savienojušas materiāls, laikam, akmenī, akmens elementiem. Tas tāds neliels piemērs. Question aussi, par exemple, des vitraux. La protection des vitraux que l'on réalise de plus en plus par la création d'une verrière de doublage. Jā. Tātad ļoti tāda plaša joma ir vitrāžu konservācija un faktiski tā metode, kas tagad tiek izmantot, ir kā tāds dubultais, dubultais stikla, varbūt fons, ja tiek izveidot. On fait un vitrail neuf avec du verre blanc. Jā, no balta tātad stikla tiek izveidots tā kā tā dubultās vitrāžas. Et le vitrail ancien est placé à l'intérieur. Un tās senās vitrāžas tā kā tiek tā kā iekšpusē novietotas, tātad dubultīgas. Et il faut faire attention de corriger la parallaxe pour la vision, que les plombs se superposent. Jā, ļoti svarīgi ir jāsaka, lai tās svina, tas ietvars, tie rāmīši, lai viņi, kā lai saka, pareizi sakris, lai viņi netraucētu to redzesleņķu. Encore un petit exemple. Tas tāds neliels piemērs. Là, je vous montre aussi ça, ce sont les premiers essais de reconstitution de la charpente de Notre-Dame. Šeit mēs varam savukārt redzēt, kādi ir tie pirmie mēģinājumi, ja, tie paraugi, kā tad atjaunos Dievmātes katedrāles jumta konstrukcija. Pirmie mēģinājumi. Notre secteur des monuments historiques essaye en tout cas d'être à la fois extrêmement en avance pour les techniques de conservation, les matériaux nouveaux qui vont permettre la conservation des matériaux anciens. Protams, ja mēs runājam par pieminekļu aizsardzības jomu, tad, protams, no vienas puses tiek domāts ļoti tālu uz priekšu un tiek izmantoti vismodernākās tehnoloģijas un materiāli, lai pēc iespējas ilgāk, jāsaka, šie tie pieminekļi tiktu saglabāti. Les monuments historiques possèdent leur propre laboratoire de recherche. Francijas pieminekļu aizsardzības dienestiem ir pašiem savas pētnieciskās laboratorijas. Et puis en même temps, c'est aussi un conservatoire des techniques traditionnelles. Bet tāpat laikā mēs varam runāt par vietu, par iestādi, kur tiešām tiek saglabātas senās prasmes, senās tehnoloģijas, ja? Tehniskie paņēmieni. C'est peut-être de moins en moins facile. Varbūt tas ir tāds otrs aspekts, ir arvien grūtāk, jāsaka, saglabāt šīs te prasmes. Si je peux donner un témoignage personnel, quand j'ai commencé ma carrière il y a longtemps. Ja drīkst minēt kādu personīgu piemēru, tad jāsaka, tad, kad es sāku savu profesionālo karjeru daudz gadus atpakaļ. Le monde des entreprises du bâtiment en général et le monde des entreprises qui travaillaient dans les monuments historiques étaient très proches.
Faktiski tajā laikā, tad, ja mēs runājam, bija būvniecības uzņēmumi, kas vispār nodarbojas ar vispārējo būvniecību, un tie, kas bija specializējušies, kas strādāja tieši pieminekļu jomā, īstenībā šie tie uzņēmumi bija ļoti līdzīgi. Ja. Aujourd'hui, c'est complètement séparé. Īstenībā, jāsaka, šī atšķirība starp šiem te uzņēmumiem ir ļoti liela. Les entreprises du secteur du bâtiment normal n'ont pas les compétences. Jāsaka, jo, teiksim, parastie būvu uzņēmumi, kas strādā mūsdienīgu celtņu būvniecībā, viņiem nav šīs te kompetences, kas nepieciešams, jāsaka, strādājot senajās celtnēs. On a des problèmes pour les matériaux. Arī viņi saskaras ar materiālu problēmām. Trouver les pierres qui permettent de les atrast pareizos, jāsaka, īstos akmeņus, kas nepieciešami restaurācijai. Matériaux de couverture aussi. Arī, jāsaka, jumta materiāli arī. Etc. Un tā tālāk. Mais enfin, on continue à travailler. Bet mēs turpinām strādāt. Je vous remercie. Jā. Ah oui, j'ai oublié ça. Oui. Nauda, finanses jautājums. Jā. Oui, ça peut pas. Non. La France est un grand pays. Protams, Francija ir liela valsts. Et en 2007, j'avais fait ce calcul pour une autre présentation. En gros, le budget annuel, c'est 560 millions d'euros. Gada budžets, kas ir atvēlēts pieminekļu jomai, ir 560 miljonu eiro. Budget d'État, n'est-ce pas? Oui. Non. Financement du patrimoine protégé. Nē, tas ir tikai aizsargāto pieminekļu aizsardzībai. Valsts budžets, jā. Bet tikai pieminekļiem, jā. Tikai, kuriem ir šīs te kultūra mantojumi, kuriem ir attiecīgais status. Jā. État, par exemple, les cathédrales, 36 millions Tātad, en 2007. Zaļajā krāsā mēs redzam, cik naudas ir atvēlēts katedrāļu uzturēšanai 36,31 miljonus eiro gadā. Les autres monuments de l'État, le Louvre, Versailles, etc. Valstī piedarošie kultūras pieminekļi, teiksim, Louvre, Versailles, 145,5 miljonu eiro. Voilà. Ça, c'est... Sorry, can I interrupt you? Is this money for the maintenance or this money is for the restoration and conservation? Both. Tātad šie līdzekļi gan ir uzturēšanai, gan arī restaurācijai. Le financement des privés, c'est une estimation des propriétaires privés. Ja mēs runājam par privāto finansējumu, jo arī privāti īpašnieki iegulda līdzekļus. On peut dire que 61 millions, c'est la part des propriétaires privés dans les programmes où il y a une subvention publique. Jā, tad apmēram mēs varam uzskatīt, ka tajā gadā tātad 61 miljonus eiro ir, jāsaka, privātā finansējuma daļa projektos, kurus subsidē valsts. Oui. Quand c'est 100% privé, on ne le sait pas. Jāsaka, bet ja iet runa par 100% privātu finansējumu, tad jau mēs to īsti nevaram tā summu zināt. Tas ir pietiekami? Est-ce que c'est assez? Est-ce que ces montants sont assez? Est-ce que ça suffit? Non. Non, je pense que non, mais parce que là, ces chiffres cachent qu'une chose, c'est que en gros, la dotation budgétaire de l'État, c'est environ 330-300 millions du budget de l'État strictement dans le ministère de la Culture. Et ça, il faudrait avoir au moins 400. Jāsaka, faktiski kultūras ministrijas budžetā, piemēram, ir 330 miljoni eiro, kas atvēlēti mantojumu jomai, viņš saka, vismaz vajadzēja 400 miljonus. Mais le problème aussi, c'est qu'avec les architectes que nous avons, les études qu'il faut faire, la manière dont les services sont organisés, nous ne pourrions pas dépenser plus que 400. Jā, viņi nevarētu vairāk par 400 miljoniem iztērēt. On n'a pas les hommes. Jāsaka, jo nav personāla problēma, nav pietiekams cilvēku skaits. Nespētu apgūt vairāk, teiksim tā. Voilà, là c'est fini. Tad laikam noslēgsim šo te lekciju. Paldies par uzmanību. Question. Et si vous voulez répondre aux questions, I can also answer in English if you want, if you prefer. Man ir jautājums, drīkst.
Kā jūs teicāt, šīs aizsargājumās zonās ēkas ir pakļautas noteikumiem un savā ziņā tie kā servitūda. En fait, tu avais dit que en fait, il y a ces zones de 500 mètres, en fait, le monument, et en fait, c'est une espèce de servitude. Oui, c'est une servitude, oui. Oui. C'est une servitude, c'est la question la plus sensible Tas ir dans viss nos rapports avec les autorités locales et avec le public. Jā, īstenībā tas ir tas jautājums, kas ir jāsaka viss tas sensitīvākais attiecībās ar amatpersonām un sabiedrību. Les gens n'aiment pas beaucoup ça. Cilvēkiem ļoti nepatīk šis te jautājums. Un no šī izriet arī nākošais jautājums. Ja servitūds, tad vai ir kaut kāda kompensācijas sistēma? Oui, donc il s'agit... Kas atrodas šeit? Oui, bien sûr, s'il s'agit d'une certaine servitude, est-ce qu'il y a un système de compensation Non. pour ceux qui sont dedans? Non. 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 Altruisms? Oui, c'est de l'altruisme, on dit. Oui, de leur part. No viņu puses, jā, no viņu puses. Oui, c'est ça. Alors attention, il s'agit de l'aspect des constructions. Jā, C'est une protection d'ordre, on va dire, un peu esthétique, jā, environnemental. faktiski īstenībā, kas tiek, jāsaka, tiek aizsargāts tas ārējais aspekts, jā, tas vizuālais, jā. Ça n'est pas un contrôle sur la gestion propre de l'édifice ou autre. Par exemple, si on veut construire une nouvelle maison, parce qu'il y a une... attends, je m'excuse, je voudrais compléter. Il y a une question de visibilité. Jā, jo šis te ir jautājums par to, ko redz, ja, kas tiek redzēts. Dans les 500 mètres, Šajos ir tātad šajā te 500 metru il faut que l'objet, le lieu, le terrain soit visible depuis le monument, Jā. ou bien visible en même temps que lui. Jā, tātad faktiski tas nosaka to, ka vai nu, jāsaka, šo te pieminekli tu redzi viņā atrodoties, bet arī viņu tu redzi arī no tās citas vietas, šajā te 500 metru laukumā, ja. Mais bon, c'est... Mais si on veut construire une nouvelle maison... il faut prouver que ça ne porte pas atteinte Jā, un ja ir vēlme uzbūvēt jaunu māju, tad īstenībā jāpierāda, ka tas netraucēs to redzamību. Jā, Leton. Vai šobrīd, kad kultūras pieminekļu īpašnieki restaurē vai atjauno ēkas, vai ir vērojama tendence, ka notiek detaļu tāda novienkāršošana? Oui. Vai tas nav raksturīgi? Est-ce que c'est pas caractéristique maintenant que quand les particuliers restaurent un monument, est-ce qu'ils n'enlèvent pas les détails? Est-ce que c'est pas un phénomène? Si c'est un monument classé ou inscrit, non, on les en empêche. Nē, īstenībā tā, ja ir runa par pieminekli, kas ir sarakstā vai kas ir jau tajā otrajā kategorijā, aizsargājumu pieminekļu kategorijā, tad viņi to nevar darīt, jo tas ir aizliegts, ja mēs viņiem traucējam to darīt. L'administration du patrimoine ne fait pas que donner des autorisations. Jo, teiksim, ja mēs runājam par mantojuma administratīviem dienestiem, viņi dara daudz ko vairāk un ne tikai izsniedz atļaujas. Elle assure ce qu'on appelle le contrôle scientifique et technique de la Viņi restauration. nodrošina restaurācijas zinātnisko, scientifique et technique, zinātnisko un tehnisko kontroli. Tout au long. Būtu privāta un tā nebūtu aizsargāta vai vispār sabiedrībai? Oui, c'est-à-dire s'il y a un monument qui est rénové par des particuliers, et s'il n'est pas protégé, donc est-ce que c'est une tendance? Ah, ça je ne sais pas. To nevar pat nezinu. Pajautiet, lūdzu, kā ir skolām, kur māca restaurators? Il existe bien des écoles où les gens apprennent ce métier de restauration ou des restaurateurs. De quoi? Vous voulez parler des entreprises, des architectes, Arhitekti, vai des runa par propriétaires? uzņēmumiem vai par īpašniekiem, kāda veida skolas un ko tur apgūs, ja, bet droši. Meistars, kam apmāca. Amatnieks. Oui, des artisans, des gens, des ouvriers. Qui ont des savoirs. Oui, il existe des formations professionnelles, etc. Il y a des niveaux de qualification pour les entreprises. Protams, arī jāsaka, un kur, nu, teiksim, tiek gatavoti spécialistes šiem te būvu uzņēmumiem, jā. Mais je pense que nous perdons beaucoup dans le tissu des entreprises ordinaires, nous perdons beaucoup de savoir-faire. Bet viņš domā, ka jāsaka šo te nelielo, jāsaka, nu, parasto uzņēmumu, jāsaka, būvu uzņēmumu vidū īstenībā, nu, zūd šīs te prasmes, jā.
Et les monuments historiques conservent le savoir-faire dans les entreprises qui travaillent pour elles, mais c'est devenu un peu... Nu, protams, šīs te prasmes tiek saglabātas, jāsaka, šajos te uzņēmumos, kur tieši tikai strādā, jāsaka, šajos te pieminekļos, bet īstenībā, ja šīs ārpus, jāsaka, šiem te uzņēmumiem tās prasmes samazinās. Et puis même... Oui, tout le monde a les mêmes problèmes, n'est-ce pas? Oui, parce que même les municipalités qui ont des églises classées, etc., elles nous disent toujours que c'est trop cher et que c'est trop difficile. Jā, jo arī tās pašvaldības, kurām ir šie aizsargājumie pieminekļi, arī viņas visu laiku sūdzās, ka tas viss, šī te restaurācija izmaksā pārāk dārgi un arī trūkst, jāsaka, amatnieku speciālistu, kas mācētu veikt šos te darbus. Vai viņi interesēti ir importēt amatniekus no citurienes? Ah oui, la question est-ce que, bon, par exemple, inviter des artisans, des gens qui ont des savoir-faire de l'extérieur, des étrangers? Oui. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Évidemment, bon, vous savez, la France, c'est très grand. Et il y a, je ne vais pas dire qu'il y a plusieurs civilisations à l'intérieur, mais il y a des régions qui ont des cultures propres, y compris dans l'architecture et dans les matériaux. Francija ir tik liela un varbūt ir tāda reģiona, kuriem pašiem ir, jāsaka, sava tā arhitektūras un arī materiāla kultūra, kur mazliet atšķirās. Les toitures du Midi ne sont pas les toitures du Nord. Piemēram, tie jumti, jāsaka, jumtu klājumi, ko mēs redzam Francijas dienvidos, tie nav tie paši, ko mēs redzam Francijas ziemeļos. Tātad ir arī šīs atšķirības. Il y a certaines régions où il y a encore des constructions en bois, en Alsace par exemple. Piemēram, Elzasā mēs daudz redzam ir koka nami, koka būvs. Et ça, ce sont des techniques qui n'existent pas ailleurs. Jā, un piemēram, šajā reģionā, jāsaka, no tie cilvēki, kas zina šīs te māk to strādāt ar koku un savukārt citos ne. Et je parle pas en plus des départements d'outre-mer. Jāsaka, viņš vispār šeit nepieskarsies, jāsaka, aizjūras departamentiem Francijas. Moi, je me suis occupé de l'île de la Réunion. Viņš savā laikā strādāja Reunions salā. Dans l'océan Indien. Kas atrodas tātad Indijas okeānā. Et c'est tout patrimoine en bois. Viss tas mantojums tur ir, tātad tas ir koka mantojums. Avec quelque chose que vous n'avez pas ici. Ar kaut ko mēs šeit neredzam, kas pie mums nav. Termīti, jā, šīs te. Kādas problēmas? Très grave problème. Latvijā restaurējumiem objektiem vienmēr pietrūkst laiks, vai viņiem daudz maz, es arī nepietiek, bet vai daudz maz pietiek laiks objektu restaurācijai? C'est-à-dire, disons, pour des chantiers de rénovation en Lettonie, ce qui manque très souvent, c'est le temps. C'est le temps. Est-ce qu'en France, vous avez assez de temps ou est-ce que vous avez aussi ce problème de manque de temps de faire les travaux dans les délais? Oui, on a certainement moins de contraintes climatiques que vous. Vismaz Francijā varbūt mazāk ir šīs te klimata problēmas, ja? Je ne sais pas si les contraintes normatives et administratives ne sont pas plus pesantes chez nous. Varbūt pie mums vairāk, varbūt mums vairāk ir tādas administratīvas, varbūt, kā lai saka. Tout est devenu extraordinairement compliqué. Ierobežojumi, varbūt, kas mums to laiku varbūt pagarina, ja? Tout est devenu très compliqué. Les normes de sécurité, d'accessibilité. Bet īstenībā arī viņiem viss ir kļuvis daudz sarežģīts, viss šīs drošības normas, arī, jāsaka, piekļuvis, jāsaka, vajag nodrošināt. Piekļuva ēkā, iekļūšana ēkā, viss tas paņem. C'est ça qui prend du temps. Tas īstenībā, tas visu šo te sakārtot, tas tieši paņem varbūt daudz laika. Kādas prognozes, cik ilgā laikā plānots atjaunot? Dievmātes cathédrale, jā? Oui, donc quels sont les pronostics ou plutôt des projets? La cathédrale sera rénovée pour quand? Alors, qu'est-ce qu'on dit? Qu'est-ce qu'on dit? Le président avait dit 5 ans. Prezidents Francijas pateica 5 gadi vajadzīgi tam. Ça ne sera pas fini au bout de 5 ans. Pēc 5 gadiem šī restaurācija netiks pabeigta. Comme on dit, pour sauver la face. Bet jāsaka tā, kā franči saka, lai nezaudētu seju. À 5 ans, il y aura une messe à l'intérieur. Tas ir pilnīgi skaidrs, ka pēc 5 gadiem varēs notikt dievkalpojums katedrāles iekšpusē.
l'architecte de Notre-Dame, Philippe Villeneuve, Arhitekts, kurš, jāsaka, strādā pie šīs te restaurācijas, Filips Villeneuves, m'a dit en 2023, viņš viņam teica, jo pirms viņš brauca uz Latviju, viņš viņam piezvanīja, arhitekts viņam teica 2023. gadā, nous reconstruisons la charpente du transept et la flèche. mēs atjaunosim transeptā un smailes jumta konstrukcijas. On verra. Un tad redzēsim. Oui, on a coupé les arbres. Jā, un lai to izdarītu, tad nepieciešamais koku skaits ir, ozoli ir nocirsti jau. Donc ça avance. Non, ça Jā, avance. darb, Ah oui, viss oui, iet oui. uz priekšu, viss iet uz priekšu. Ah oui. La question, est-ce que vous avez assez de ressources forestières? Ah oui, ah oui. Protams, protams. Ça, c'est pas un Il problème. fallait combien de chaînes? 2000 chaînes. 2000 ozoli bija nepieciešams. Ir 1000 nepieciešams sont jumta déjà konstrukcijas. coupés. 1000 jau ir nocirsti. Sagatavot. Et puis c'est un chantier où il y a tout l'argent qu'il faut. Jāsaka, nu tas ir tāds objekts, jā, kur L'argent est venu du monde ir entier. visa nepieciešamā nauda, un šī te nauda nāca no visas pasaules. Et il n'y a jamais eu autant d'argent Jāsaka, pour faire un nekad, chantier. nekad nav bijusi pieejami tik lieli līdzekļi, lai īstenot kādu objektu, kādu projektu. Man viens praktisks. Question pratique. Oui. Jā. Es pieļauju, ka Francijas ziemeļos arī ir ziemas, kas ir diezgan vēsas un dzīvot senā mājā. Tas nozīmē arī pielāgot ēku, lai būtu tā kā silta. Oui, bien sûr, je suppose qu'au nord de France, les hivers sont rigoureux, donc il faut aussi adapter la maison ou le bâtiment pour le chauffage, pour que ça soit chauffé. Un es gribētu pajautāt, kādas ir tās pirmās lietas, par kurām ēkas īpašnieks vai iedzīvotājs domā, ja viņš vēlās nosiltināt savu dzīvokli vai māju. Si le propriétaire souhaite donc faire de l'isolation contre le froid, à quoi est-ce qu'il pense en premier? Alors, c'est pas. En ce moment, c'est une grosse question qui se discute beaucoup parce que Tas ir tas jautājums, par ko Francijā arī šobrīd tiek daudz diskutēts. La transition écologique, la transition ekoloģiskā pārēja. Elle se préoccupe beaucoup de l'isolation des bâtiments. Jā, protams, galvenais viens no tiem lieliem jautājumiem ir ēku izolācija. Il peut y avoir d'ailleurs beaucoup de conflits avec le patrimoine. Jā, noteikti šeit droši vien, kad ir arī konflikts situācijas ar mantojumu aizsardzības mantojumu. Comment dirais-je, les gens qui veulent faire une isolation rapide, efficace, en pensant que voilà, le réchauffement climatique c'est maintenant, il faut agir très vite et pour des milliers, des dizaines de milliers de bâtiments, on voudrait par exemple faciliter l'isolation par l'extérieur. Nu, protams, cilvēki, kuri uzskata, ka jāsaka, šī te sasilšana un visi šie te procesi un ka visi šie te risinājumi jāatrod ātri, protams, viņi uzreiz vēl šo te izolāciju, jāsaka, no ārpuses. Ça s'interdit, n'est-ce pas? Ben oui. Jā, nu jā. Donc. Donc, il faut trouver d'autres solutions. Tāpēc jārod ir citi risinājumi. Moi, je dois dire, je suis pas étonné, je suis impressionné par votre atelier. Jāsaka, nevis viņu pārsteidz, jā, uz viņu atstāja ļoti tādu labu iespēju, tā darbnīca. Parce qu'on n'a pas des choses comme ça. Jo Francijā nav tādas vietas. Et je pense, moi j'habite dans une ville du sud, vraiment du sud, à Perpignan. Viņš tik tiešām dzīvo pilsētā Francijas dienvidos, Perpiņānā. Et nous avons des quartiers qui sont dans un secteur sauvegardé. Jā, un arī, protams, Perpiņāns pilsētā ir, jāsaka, aizsargātie sektori, kvartāli. Et où il y a ces problèmes, un bâti quasiment vernaculaire, un bâti très simple. Mais qui fait vraiment partie du paysage de la ville. Jā, bet šīs te mājas, protams, ir šīs te pilsētas ainavas sastāvdaļas. Et les fenêtres, et les volets, et les portes, et ça part à la poubelle. Nu jā, un logi, un durvis, viņš saka, tas viss ir nomainīts, un tas viss ir aizvests uz miskastu. Et pourtant, on a beaucoup, effectivement, dans des centres en France. Il y a un gros problème dans les centres anciens. Parce que
les centres anciens sont beaucoup paupérisés. C'est une population de gens sans moyens. Jā, un Francijā faktiski ir Francija sastopas ar ļoti lielām problēmām tieši vēsturiskajos centros, jo faktiski tur dzīvo cilvēki, kuriem nav līdzekļu. À cause de la multiplication des centres commerciaux. Nu, tas ir viss pateicoties mūsdienu laikam, jāsaka, visi šie tie tirdzniecības centri pie pilsētās. Les bourgeois et les classes moyennes sont allés habiter dans les lotissements à l'extérieur. Et dans les centres, le vrai centre historique. Vidējais iedzīvotājs lāns, tie dzīvo ārpus pilsētas, citu vietu, un tātad faktiski pilsētas centros palikuši ir tie iedzīvotāji, kuriem ir ļoti zema pirktspēja. Et en plus, nous avons souvent, nous, peut-être un problème aussi, enfin, c'est pas un problème, enfin, une question qu'il faut traiter, qui est que les habitants de ces centres-villes sont aussi des gens qui ne sont pas français ou qui ont une culture qui n'est pas la culture française. Tāds aspekts, ka bieži vien šie cilvēki, kas dzīvo šajos vēsturiskajos centros, jāsaka, viņi varbūt ir citas kultūras cilvēki, varbūt viņi pēc savas izcelsmes nav franči, viņi ir ieceļojuši, viņi ir imigranti. C'est difficile de parler de la menuiserie ancienne à quelqu'un pour qui ça ne veut rien runāt ar cilvēku par, teiksim, par senajām durvīm vai viss, kas ir no koka izstrādājumiem, cilvēkam, kuram nav šī kultūra, kurš to nepazīst. Moi, quelque part, encore une fois, j'ai vu beaucoup de choses. J'ai travaillé 38 ans dans le patrimoine. Protams, savā karjerā, 38 gadu garajā, ilgajā karjerā daudz ko ir redzējis. Par rapport aux ambitions, on va dire les ambitions implicites d'une législation comme la nôtre. Protams, tās ambīcijas, jāsaka, tās ambīcijas nosaka to, ka ir nepieciešama šāda likumdošana, kāda ir Francijā. Par rapport à ces ambitions, nous n'avons pas les moyens, nous n'avons pas les hommes. Jā, un vēl, bet ir tāda lieta, ka ir šīs tie ambīcijas, bet nav, jāsaka, nav to cilvēku, kas varētu, jāsaka, šīs tie ambīcijas īstenot. On peut trouver des millions d'euros, mais c'est pas la question. C'est d'avoir un tissu humain plus important. Bet jāsaka, kas trūks, ir nepieciešami cilvēki, jāsaka, daudz vairāk vajadzīgi šie te amatnieki, ja šim te tīklam jābūt ir plašākam. Vēl jautājums, vai mūsdienu tehnoloģijas restaurācijā? Oui, si on parle de technologies modernes dans les travaux de restauration, est-ce que c'est utilisé? Oui, bien sûr, c'est utilisé, bien sûr. Et notamment dans tout ce qui est les chantiers, alors sur les monuments historiques. Je pense qu'il y a beaucoup d'interventions, par exemple, sur les charpentes anciennes. Nos prédécesseurs les auraient refaites, les auraient changées. Nous, mes collègues, les consolides, on peut utiliser des fibres de verre, on peut utiliser des résines. Mēs runājam, piemēram, par jumtu konstrukcijām. Ja, tad, teiksim, agrākajos laikos, kā jums saka, mūsu kolēģi, ja viņi tad būtu nomēnījuši šīs te koka, šīs te, tās konstrukcijas, tad, piemēram, tagad jau tiek izmantot mūsdienu materiāli, tur stikla šķiedra un, jā. Conserver des enduits à l'extérieur aussi. Là encore, ce sont des choses qu'il y a 30 ans, on n'aurait pas fait. Mais jā, un arī, qu'on tiek saglabāts ārējais apmetums ar injekcijām, un, teiksim, 30 gadus atpakaļ, jāsaka, tādas metodas neizmantoja, nepaziņoja. Les produits, encore une fois, le laboratoire de recherche des monuments historiques. Kā viņš arī teikts, vēstures pieminekļu, jāsaka, šai te iestādē ir pašai savu pētnieciskā laboratorija. Travail pour faire des tests sur des produits, tātad viņi testēja, veic to, jāsaka, materiālu testēšanu. C'est je m'excuse, mais je mets en avant les réalisations françaises. C'est le laboratoire de recherche des monuments historiques français qui a mis en œuvre les premiers nettoyages par laser. Tieši šī laboratorija, viņš saka, es tad palielīšos Francijas vietā, tad īstenībā viņi izstrādāja šīs lāzera tīrīšanas, teiksim, lai attīrītu, ja notīrītu viduslaiks skulptūras, ja, tātad šīs lāzera metodas, ja, šī metoda izstrādāja tieši šī Francijas pieminekļu, jāsaka, tās institūcijas laboratorija.